Jā, emocija daudz. Mūsu lielais tāds fokus visu laiku nepazaudēt Kristapu, un tur baigi priecāties laika nebija, bet, protams, kādā brīdī, kad tu redzi, kad latvietis ir starp Nacionālās basketbola asociācijas čempioniem, tas, protams, ir patīkams mirklis un atmiņā tinis kadri ar dažādiem NBA čempioniem ar kadriem, kas ir simtiem reižu skatīti gan YouTube, gan dažādās filmās ar to pašu Michael Jordan, kur tiek skupstīts NBA čempionu kauls un saprot, ka tas nevis ir tuvu latvietis, bet latvietis to ir izcīnījis un tas notika tagad 2024. Gadā un Kristapam tas ir izdevies kā pirmajam latvietim un pagaidām izstāsts, ka viņš ir vistuvākais arī, kas to varētu izdarīt vēlreiz, jo Bostonas komanda tiešām ir ļoti, ļoti spēcīga un kāpēc gan lai nākam sezonu to pašu neatkārtotu, bet nu pats Kristaps Nu, viņu raustu visu laiku uz visām pusēm un neapskaužu viņu, jo tiešām tur tā nesaprot, kur tu atrodies un tev visu laiku kaut kur kāds velkais rokas, tev visu laiku ir kāds komandas biedrs, kas pienāk ar cigāru un kaut ko pasaka, bet, nu, vērojot to no malas redzēt, ka džekiem no pleciem ir nokritis tas sloks, tas stress un es domāju, ka kārtīgi balīti būs arī viņiem iekšienē pēc tam, ka tāpat kā mēs jau esam pametuši ārā, un tad tagad tā īstā balīte sāksies, kad visi mēdī ir aizgājuši prom un tad varēs tā kārtīgi uzgavulēt parunāties. Nu, to, kāda ir čempionu ballīte, īpaši NBA čempionu ballīte, noteikti var izbaudīt tikai retais cilvēks uz šīs planētas un viens no tiem ir Kristaps. Jā, nu šī spēle apliecināja, ka Boston bija apņēmības pilna pabeigta sēriju savā laukumā 106-88. Varbūt tu vari ieskicēt šīs priekšsajūtas un varbūt jau to atmosfēru kāda virmoja vai bija elektrizēt, ka tiešām šis būs tas brīdis, kad Bostona neļauš sērijai izplūst garākai un tituls izcīnīts būs savā laukumā. Man patīk Davids Aldrič, kad es jau vakardien intervēju leģendārais NBA apskatnieks un viņš teica, ka Ja sērija atgriežas Dallasā, Dallas atkal var uzvarēt un 7. Spēlē var viss kaut kas notikt, bet ir ļoti labs salīdzinājums viņam bija par to, ka ja tev ir trīs līderi komandā, tad viņi spēlēs gan mājās, gan izbraukumā ļoti labi, bet ja mājās notiek spēle tik elektrizētā atmosfērā, kāda tā ir Boston Celtics arēnā, viņš šāk tad spēlē tavā komandā 6, 7, 8, varbūt 9 spēlētāji izcili un tie ir priekšnoteikumi, kāpēc šodien vajadzēja izcīnīt panākumu. Mēs redzējām tiešām lielisks sniegums. Jā, spēles sākumā bija tāda kuteklīga situācija, kad skaties un īsti nesprot, Dallas tūlīt veiks kaut kādu izrāvienu, bet nu, lieliski viņi sākumā tik galā pirmajā puslaikā tieši, man liekas, ka bija abiem gan Kairiem Irvingam, gan Lukam Dončičam bija tikai pa 5 punktiem, tā kā ar to uzdevumu viņi tika galā un Kristaps, kā viņš teica, ka ir gatavs mirt laukumā, viņam bija ļoti svarīgi iziet laukumā un par spīti tām sāpēm kājās un tas, ka tev tā kāja ir, nezinu, tā kā neaizsietu sporta apavis uzvilcis, nu, grūti salīdzināt. Viņam arī prasīja, kāda tad ir tā sajūta. Viņš saka, ka tu jūti, ka tur ir kaut kāda saite, kas ir pārtrūkusi vai sastiepta un tur kaut kas īsti līdz galam neturās kopā, bet būs nepieciešama operācija. Protams, jautāja, kad tā operācija, vai šobrīd ir prioritāte izlase vai operācija, viņš teica, vēl jau nu, neko nevar atbildēt, bet kā nākamo lielo sasniegumu, viņš prasīja, kas tālāk, ko tālāk, tagad tituls ir izcīnīts NBA, un, protams, viņš pieminēja Latvijas izlase, ka tā ir vēl viena lieta, kas viņa karjerā, ar ko gribētu izdarīt, izcīnīt medaļas ar Latvijas izlase. Protams, ar Kristapu varbūt sanāks vēl nedaudz vairāk parunāt, bet bija klātesoši viņa vecāki brāļi, vai izdevās ar viņiem parunāt un cik viņiem šis brīdis ir īpaši ņemot vērā, to cik daudzi kopā gan kā ģimene ir piedzīvojuši, lai vispār profesionālajā sportā nonāktu un tīpaši labs nopelns arī viņa brālim Jānim tajā visā un vecākiem kopumā ģimenei kā tādai, kādas vecākiem sajūtas. Jānis gribētu apsveikt. Jānis ir Latvijā. Es viņam vakardien rakstīju un viņš teica, ka viņš ir Latvijā. Tā kā, Jāni, paldies tev par ieguldījumu jaunākajā brālī un beidzot viņam tas ir izdevies, bet šeit uz vietas satika, protams, visu ģimeni. Vienīgais, ar ko izdevās aprunāties, bija Tālis, tētis. Ingrīda savukārt mamma, nezinu, varbūt pārāk emocionā, bet atteicās no intervijas un arī Mārtiņš teica, ka nē, viņš šodien negribot runāt. Bet Tālis teica, ka Kristaps ir kārtīgs darba rūķis un ka tas nav
viegli. Tas ceļš nav bijis viegls, un tajā pašā laikā es jau prasīju, nu, kam izgāja cauri šo izslēgšanas spēļu laikā Kristaps, ko viņš redzēja no malas, jo zinām, ka 38 spēles pirms pirmās fināla spēles izslēgšanas spēlēs Kristaps nebija devies laukumā, un Tāls saka, viņš jau baigi nestāst, viņš tikai paprasa viņam, kā iet, un viņš pasmaida, saka, viss ir labi, viss ir kārtībā. Viņš saka, ka ļoti labi pats ar sevi ir ticis galā Kristaps ar tādu pozitīvu skatu, un jā, pats bija kārtīgi nofokusējies uz to, lai varētu šodien doties laukumā. To es arī viņam prasīju, kā tad bija pirms Dallasā iepriekšējā spēlē, kad arī viņš izgāja laukumā iesildoties. Es saku, tas bija tāds kā paslēps, viņš saka, vairāk vai mazāk jā, ka tur uz katru soli, ko viņš lika, kāja bija tāda kā piepampusi un sāpēja, viņš pat normāli paiet nevarēja. Šoreiz gan kārtīgi bija sagatavojušies arī spēles laikā, pēc tam, ka viņš atgriezās uz soliņu pāris nospēlētām minūtēm, uzreiz daktari bija klāt. Pa gabali īsti neredzējām, ko viņi tur dara, bet izstījās kaut kā nosien vēl stiprāk vai kā, bet jā, caur sāpēm līdz čempionu titulam tā varētu noraksturot Kristaps sniegumu.